Jau iepriekš runājot par ielu nosaukumu maiņu, lielais bubulis bija Maskavas ielas nosaukums. Iela ir vairāk nekā 10 km gara un reģistrēts vairāk nekā 700 ēkas. Nosaukuma maiņa būtu dārga. Edvards Ratnieks domē piedāvā ielu pārsaukt par Latgales ielu. Priekšlikumā iekļauts vēl vairākas ielas, kurām vajadzētu mainīt nosaukumu. Izmaksas būtu ap 100 000 eiro. Edvards Ratnieks saka, naudu atradīsim. Un šis esot sirdsapziņas balsojums. Vai mēs esam par neatkarīgu Latviju, vai mēs domājam par savu nākotni un tomēr domājam nekopā ar Krieviju? Vai pašvaldības budžetā ir jau šie līdzekļi kādā veidā rezervēti vai tie ir pieejami? Tie būs pieejami, pašvaldībai ir arī rezerves fonds. Piedāvātais nosaukums Maskavas ielai ir Latgales iela. Satikto iedzīvotāju viedoklis, kuri dzīvo Maskavas ielas tūmā, ir dažāds. Man ir pilnībā apmierina Maskavas iela. Nerodas asociācija ar Krievijas galvaspilsētu Maskavu? Nerodas. Mums jau maini vienreiz iela, un tad ir problēmas ar dokumentiem, par ko citreiz nepiedomā. Ļoti daudz vajag noformēt dokumentus. Ļoti daudz. Domāju, saka, ka viņi visu par visu parūpēsies, nekas iedzīvotājiem nebūs jādara. Nu jā, tad vienalga. Domāju gan saka, ka par to satraukumam neesot pamata. Visu sakārtošo dome un iedzīvotājiem būs vien jāiemācās jaunā adrese. Citi iedzīvotāji gan pauž, ka jāstāj kā ir, esot labākas lietas, kam naudu tērēt. Nomainīt visu, izmest miskastē, visas numurzīmes, nopirkt jaunas, labāk to naudu atdot sportistam. Maskavas patika, jā. Kāpēc? Nu, es nezinu, tāpēc, ka ilgi viņa nosaukums bija Maskavas iela un man patika. Nu, vispār jau tikai ļoti daudz būs visādas nepatikšanas, kamēr samainīs. Bet kopumā, ja prasītu jums, kā balsot, jūs balsot par mainīšanu vai pret mainīšanu? Protams, ka par. Ainas viedoklim pievienojas arī citi. Oskars stāsta, ka šeit dzīvo vien pāris mēnešus un vieglāk atrast kādu, kas runā krieviski, nevis latviski. Tādēļ vien vajadzētu nosaukumu mainīt. Izklausās tikai tāda mazā Maskava šeit ir. Latā Maskavas iela. Tad es domāju, ka būtu apsverams. Vienalga, cik maksā. Jā. Ja jau te ir jau pārbūve jau tāpat notikusi, tad vajag līdz galam visu izdarīt. Rīgas domas finanšu un administrācijas lietu komiteja nobalsoja par Maskavas, Puškina, Turgēņeva, Ļermontova, Gogoļa, Tipogrāfijas un Lomonosova ielu pārdēvēšanu. Vēl gal lēmums trešdien jāpieņem domas sēdē. Dāvids Renfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.